Bet ne tikai jau nepieciešamais un daudzkārt uzsvērtais būtiskais ūdens cilvēkiem Ukrainā, bet arī dzermā ūdens filtri, kas ražoti Latvijā vairākas laivas, te jau 200 gultas plūdos cietušiem un arī kārtējā porcija ar dzērāju šoferiem atņemtajiem auto šodien ceļā devās no Latvijas uz Ukrainu. Atbalsta krāvas ceļā uz Ukrainu tieši šodien pavadīja arī vismaz trīs Latvijas organizācijas labdarības organizācijas. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Mācītājs Pēters Eisāns organizē kravu, kur nonāks Ukrainā plūdos skartajās teritorijās. Palīdzību lūdza Ukrainas dievnami. Arī baznīcās diezgan daudz cilvēki patvērušies šobrīd. Un vēl viena lieta ir tā, ka guļvietas ne tikai tiem, kas plūdos cietuši, bet arī brīvprātīgiem, kas no arī dažādām Ukrainas vietām tomēr brauc palīgā. Vismaz 180 cilvēki, kuri plūdos zaudējuši visu iedzīvi un brīvprātīgie, kuri strādā no visas sirds, tagad gulēs nevis uz vēsajām baznīcas grīdām, bet gultās. Vairākums no gultām ir pašu ražotas Latvijā. Kravu vēl papildinās pārtika, kura jau uz paltēm salikta un gaida kravas auto Polijā. Caur Poliju brauks arī 25 dzērāju šoferiem atņemtās mašīnas. Visas pārbaudītas pagaidām turās. Pagaidām, jā, mums ir tāds rādītājs, ja mašīna aizbrauc līdz Kauņai, tad parasti arī tiek līdz galam. Un šoreiz arī ūdens transports. Šis gan ir ziedots, nevis iedzērušam vadītājam atņemts. Visu piekabi un arī motoru to, bet tas gan ir mazais motors. Šeit mums cits kungs no Ventspils noziedoja lielāku stipri, 30 dzirgspēku motoru. Re, kur arī kvadriciklis ir, tas arī ir dzērāju transporta līdzeklis. Tas arī brauks karot. Arī nodar visādām sīkām labām riebeklībām. Un arī tas vēl nav viss. Latvijā ražotas ūdens attīrīšanas iekārtas dosies gan ar Twitter konvoju, gan arī ar biedrības tev sagatavoto ziedojumu kravu. Arī šīs biedrības sūtījumam pievienot laivu, taču šo nogremdēt grūti. Ja tiek sašauts kāds no nodalījumiem, tad laiva turpina peldēt un viņi var izpeldēt krastā un turpināt evakuāciju. Apšaudes notiek un tāpēc ir svarīgi, tieši tāpēc mums palūdz tieši šādu tipu laivu. Un lai gan šķiet, ka nogurums acīs labdariem redzams, atbalsts tikai aug. Visi dzīves lielie tādi, nu, izlauzieni kaut kādi, uzvaras gājieni vienmēr ir bijuši nogurušiem cilvēkiem, kas tā vietā, lai apstātos, padotos pēdējā varbūt metrā, viņi tomēr ir atraduši spēju sevī to pārvarēt, pārlaust un vēl vienu metru, vēl vienu dienu, vēl vienu stundu izturēt. Un tagad ap šī ziņu izlaiduma ētera laiku visi šie sūtījumi ir ceļā uz Ukrainu. Dāvids Frenenfelds, Aija Kīnce, Andris Sarma, Latvijas televīzija.